Informācija par to, kas notika pie mums un kā tas notika, bija viens no mūsu lielajiem trumpļiem, jo nevarēja jau labais Gorbačovs apspiest un asinīs noslektēt Baltijas valsts neatkarību, pasaulē to nepamanot. Gads Latvija. Pašiem sava armija. Pašiem savs karoks. Čekas kambari. Vairs tikai kambari. Mēs to paveicām kopā. Labvakar, cienījamie televīzijas skatītāji, labvakar visiem Doma laukumā. Mēs neesam amerikāņu varoņu filmu varoņi. Mēs, tie tūkstošiem cilvēku, kas bija uz barikādēm, bija ikdienišķi, parasti, normāli Latvijas cilvēki. Un viņi savā prātu pretīmstāvēšanā ar varu, bezieroču kaujā, uzvarēja, izturēja un kļuva par varoņiem. Un par to ir jārunā. Tieši tāpēc, ka to cilvēku bija tik daudz un tāpēc, ka viņi ir ikdienišķi. Un tā ir arī garantija tam, ka mēs jebkurā gadījumā būsim tādi paši. Jārunā tāpēc, ka mūsu vēsture nav bagāta ar lepnuma objektiem. Šis ir. Barikādas bija mūsu vēstures zelta, pašapziņas, lepnuma brīdis. Tāpēc par viņu jārunā. Te ir par to, ka mēs esam pašpietiekama un lepna tauta. Tām, ko teica Edvīns, gribam jums tomēr parādīt chronoloģisko materiālu, kas pastāstīs vai atgādinās jums tās dienas notikumus. Barikāžu laiks. 1990. gada novembrī šaubu vairs nebija. Nostiprinoties Latvijas politiskajai autonomijai, konstitucionālo saišu stiprums ar PSRS ir tikai iluzors. Ar draudiem Latvijas politiskiem līderiem, ar sprādzieniem naktīs, klusējošiem ieročiem un skaļiem vārdiem dienās, lai iebiedātu Latvijas tautu, ar tanku šāvieniem un upuriem Viļņā, lai saliektu lietuviešus, PSRS centrālā vadība, komunisti un militāristi centās slēpt patiesību. Impērija grūst. 13. janvāris. Naktī tanki ielēns Lietuvas augstāko padomi, ieņem televīziju, radio, telegrāfu. Nogalināti 14 un ievainoti 110 cilvēki. 4:45 no rīta Latvijas Tautas frontes aicinājums pulcēties Doma laukumā augstākās padomes un citu strateģiski svarīgu objektu aizstāvībai. Latvijas radio to nolasa Dainis Ivāns. 14. Vislatvijas manifestācijā Rīgā, Daugavmalā piedalās ap 700 000 cilvēku. Latvijas Tautas frontes priekšsēdētājs Romualds Ražuks aicina celt barikādes. Sako Krievijas augstākās padomes priekšsēdētāja Borisa Jeļcina aicinājums Krievijas karavīriem un virsniekiem nepiedalīties akcijās pret Baltijas iedzīvotājiem un varas orgāniem. 14. janvāris. Mihails Gorbačovs PSRS augstākās padomes sēdē atkārto PSRS iekšlietu ministra Borisa Pugo viedokli, ka armija Viļņā rīkojusies pareizi. 14:15. Oman uzbrūk Vecmilgrāvja tilta sargiem, atklāja uguni uz barikāžu dalībnieku mašīnām. 18:45. Oman uzbrūk pie Brastas tilta, bet jau 8:00 vakarā atkārtoti pie Vecmilgrāvja. 15. janvāris. Interfrontes mīteņš ASK stadionā. Piedalās ap 10 000 cilvēku. Vislatvijas sabiedriskās glābšanas komiteja paziņo par varas pārņemšanu republikā. 16. janvāris. Sērdiena Viļņā. 13. janvāra upuru bēres. 16:45 Latvijā Vecmilgrāvī pie tilta nošauts Roberts Mūrnieks. Ir 2 ievainotie.
Bet jau 18.30 Omana uzbrukums pie Brasas tilta atkal ievainotais. 17. janvāris sākas operācija Tūkstneša vētra. ASV uzsāk Kuveitas atbrīvošanu, uz barikādēm izsludināts trauksmes stāvoklis. Latvijas komunistiskās partijas izveidotā streika komiteja deklarēja, ka Latvijā atzimstot fašistiskais režīms. 18. janvāris. Latvijas Republikas augstākās padomes lēmums izveidot vienotu valsts pašaizsardzības komisiju. 19. janvāris. Tautas manifestācija Roberta Mūrnieka bērēs. Un tad pienāk 20. janvāris. Tautas demonstrācija Maskavā Baltijas aizstāvībai. Piedalās ap 100 000 cilvēku. Prasība pēc Gorbačova, Jāzova, Pugo, valsts drošības komitejas priekšsēdētāja Kručkova demisijas sakarā ar Viļņas upuriem. Pulkstens 21.07. Rīga. Omon un nezināma kaujas grupu uzbrukums Latvijas Republikas iekšlietu ministrijai. Kaujā nogalināti milicijas darbinieki Gomanovičs, Konoņenko. Šautu ievainojumu rezultātā mirst kinooperatori Andris Slapiņš un Gvido Zvaigzne, skolnieks Edijs Riekstiņš. Ievainoti 4 Bauskas milicijas darbinieki Simanavičus, Zaļais, Jasevičs, Markuns, kā arī 5 barikāžu dalībnieki Dmitrenko, Zelčs, Senčenko, Mezaks un Ozols. Krievijas žurnālisti un kolēģi no Somijas un Ungārijas. Ievainotie konstatēti arī uzbrucēju rindās. Pēc kaujas Omon dodas uz Latvijas komunistiskās partijas centrālās komitejas ēku. 14. datumā mēs sēdējām televīzijas studijā un pēkšņi ieskrēja administratori un saka, pāri tiltam nāk kaujas tehnika. Mēs ieskrējām studijā, sagatavojam kameras, visu filmēt, un tajā brīdī mums saka, nē, pāri tiltam nāk visas Latvijas iedzīvotāji ar savu lauksaimniecības tehniku, lai aizstāvētu Rīgu. Dainis Ivāns, Latvijas Tautas frontes priekšsēdētājs. Daini, reizēm man liekas tā, ka šobrīd mums liekas, ka tas tā notika ļoti vienkārši, stihiski, viss atbrauca, sabrauca, viss bija kārtībā, un manuprāt, ka ne tikai jauni cilvēki, nezinu, pat vecākā paudze domā, ka visi celās kājās, ģērbās, brauca, viss notika. Patiesībā jau... Nu jā, tā tomēr bija cīņa, tā bija smaga cīņa, un tas bija arī ļoti smags darbs, tā nebija nekāda dziedāšana, un tā nebija nekāda dejošana, kā viens otrs mūsu ienaidnieks teica. Un mēs jau novembrī zinājām, ka kaut kas notiks, ka būs ārkārtas stāvokļa ieviešanas, scenārijs izstrādāts, un tas bija ļoti vienkārši. Ieņemt Ziemas pili, telegrāfu pastu, tā kā boļševika laikos, un televīzija, rādio, protams. Bet reakcionāriem, kā mēs toreiz saucām, Kremļa vadītājs, viņiem bija vajadzīgs iegansts, ja, un mēs nekādi nedrīkstējām šo ieganstus dot. Un tieši tāpēc viss ceļš līdz neatkarībai bija tāda staigāšana pa naža asmeni. Un, protams, tad, kad augstākā padome sajūta šo spriedzi, sākās spridzināšana jau iepriekšējā gada beigās, mēs domājam, ko darīt. Un, tas nebija es, kas izlēma, mums bija iekšlietu un aizsardzības komisija, kur galvenie vīri bija Tālaus Junds un Odisejs Kostanda, un kopā ar Leišiem viņiem bija skaidrs, ka nepietiek vairs tikai ar Tautas frontes nevardarbīgās pretestības cīņas metodu, lielajām manifestācijām, parakstu vākšanu, ka ir jāiesaista vēl citas metodas, citi taktiskie paņēmieni, un tie bija gan iespējamie streiki, sabotāža un arī barikādes. Tāda doma par barikādēm jau bija, bet, protams, to visu vajadzēja sagatavot. Tie bija Tautas frontes koordinatori, kas dežūrēja gaidīdami šo kritisko brīdi. Tie bija mūsu Tautas frontes cilvēki pašvaldībās. Un jāsaka, ka iekšēji barikāžu būvēji cilvēki jau bija garīgi nobrieduši, ja? Un tas fiziskais izpildījums, kas notika, starp citu, ļoti ātri, jo tas apbrīnojumi barikādas sāka celt kādos 9 no rīta, varbūt šajā 13. janvārī, un pirmās barikādas, kuras jau sargāja augstāko padomu, tātad mūsu vārgo demokrātiju, mūsu vārgo brīvās Latvijas valsts varu, bija gatavs jau ap 4 vakarā, un 9 jau bija... Manifestācija. Jā, un manifestācija bija pa vidu. Jā. Viss kopā. Tad, Daini, kurš cilvēks tev piezvanīja tajā naktī? Pirms tu devies uz Latvijas rādio? Tas bija mūsu ārlietu ministrijas darbinieks Ints Upmats, un es jau īstenībā biju tikko atgriezies no augstākas padomes prezidija, kurš beidzās pusnaktī, kad mēs nolēmām, ka tomēr mēs turpinām diennakts dežūras, ka cilvēkiem jānāk, jo bija daži viedokļi, ka cilvēkiem nevajadzētu nākt nākošā dienā, jo tā mums bija teicis Gorbačovs, izklīstiet un nenāciet un neprotestējiet. Un tad, kad zvanīja, tas bija laikam 1:30 naktī, 1:00 es biju tikko iemedzis, un
Inns man saka, Viļņā šauj tanki. Es saku, kāda tanki? Man tagad nāk miegs. Apmēram minūtes laikā es tikai atjēdzos, jo es biju pusmiegā. Un tad, protams, sākās sazvanīšanās ar Maskavu, ar Jeļcina cilvēkiem, ar mūsu pieejamiem augstākās padomas prezidija cilvēkiem, un, man liekas, 2 naktī tumsā es izgāju ārā no savas mājas, devos šeit. Vai tu uzrunājot sabiedrību naktī un saceļot visas kājās apzinājies, ka tu patiesībā cilvēkus varbūt, ka sauc uz drošu nāvi? Jā, šo tirdošo jautājumu es tā analizēt, es sācu tikai pēc tam. Toreiz nē, mums tādu šaubu nebija. Mēs zinājām, ka vienīgais, kas mūs var aizsargāt, ir mūsu tauta, mūsu cilvēki. Un otra mums bija pārliecība, ka nekad un nemūžam nedrīkstam atkārtot to kļūdu, ko Latvija pieļāva 1940. gadā. Mums kaut simboliski, bet mums ir jāpretojas. Un tieši tāpēc man tā pārliecība bija. Laika sagatavoties, ko teikt, kā uzrunāt cilvēkus nebija. Es iegāju šeit pat radiomājā iekšā un kāds pateica priekšā, laikam to pašu, ko gribēja gan tauta dzirdēt, gan tauta gribēja teikt. Paldies, Daini! Es domāju, ka mēs varam uzplaudēt Dainim Ivānam par to drosmi. Paldies tev, Daini! Paldies, Daini! Labvakar, mīļie žurnālisti! Man ir liels gods sveikt jūs parlamentā šodien pēc 20 gadiem. Kad tad, ja ne tagad, kurš cits, ja nees, tā droši vien bija tā doma, ar kuru ik viens Latvijas patriots pirms 20 gadiem sirdī ar pārliecību devās pildīt savu misiju. Daži bija tik drosmīgi, ka, neskatoties uz to, kas bija noticis Lietuvā, kur tanki bija pārbraukuši pār neapbruņotiem cilvēkiem, devās uz barikādēm gatavi aizstāvēt savu valstu un jaunatgūto brīvību. Daži rakstīja cimdus ar stipriem latviju rakstiem un sūtīja tos uz Rīgu, lai aizstāvjiem nesalt rokas. Daži vārīja zupu, nesa tēju, bet jūs darījāt ļoti svarīgu misiju. Jūs informējāt cilvēkus par to, kas bija, lai tas būtu, lai tas paliktu. Jums bija šī misijas apziņa, ka ir ļoti svarīgi informēt gan mūsu jauniegūtos sabiedrotos, gan pirmām kārtām mūsu cilvēkus par to, kas tad notiek un cik svarīgi ir tieši šobrīd nosargāt savu valsti. Un ne jau velti Omanu kaujinieki par pirmajiem mērķiem izvēlējās žurnālistus. Tos, kuri var pateikt, kuri var dokumentēt, ka paliks šī patiesība, ka paliks šī varonība, ka paliks kādas mazas valsts alkas pēc brīvības un savas valsts. Un ne jau velti Andris Slapiņš pēdējos vārdus teica filmē man. Tas ir unikāls, apbrīnojams varonības un pašaizliedzības paraugs, apzinoties to, cik svarīgi ir šajā brīdī, lai citi pēc tam uzzinātu, jo citiem būs jādzīvo un jāstāsta tālāk. Un vēl kas ir svarīgi, ka pirms 20 gadiem, manuprāt, beidzot pirmo reizi, tā pa īstam piedzima tā brīvā un neatkarīgā presa. Radās tā 4. vara. Jūs viņu radījāt, jūs viņu nesat šodien tālāk. Un lai kā arī būtu, ir gaišas dienas, ir tumšas dienas, ir labi notikumi un ir slikti notikumi. Bet ir svarīgas lietas. Mums ir sava valsts, mums ir vārdu brīvība, mums ir savi cilvēki. Mums esat jūs, kas šo vārdu brīvību nes tālāk, kas var cilvēkiem pastāstīt par to, kas notiek. Es vēlos jums pateikties par to, ko jūs izdarījāt pirms 20 gadiem, par to drosmi. Tā nebija vienkārši drosme, tā bija varonība. Un tā ir tā vērta, lai par to runātu ne tikai pēc 20 gadiem, lai to atcerētos, lai to stāstītu ikvienam. Lai ar to atgādinātu, cik svarīgi ir sava valsts. Un es esmu pārliecināta, ka arī šodien jūs turat augstu to, ka 4. vara ir brīva un ka viņai ir iespējas runāt mūsu valstī. Un tāpēc es vēlos uzsaukt tostu par jums, par ikvienu Latvijas cilvēku, kurš pirms 20 gadiem noticēja, spēja aizstāvēt mūsu valsti, par to, lai mums visiem kopā izdodas izveidot plaukstošu, ziedošu Latviju.
Lai Dievs svētī Latviju, lai mums visiem izdodas.